Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Marks 7. Nodaļā. Tad no Tīras apvidus atkal aizgājis, Jēzus caur Sidonu nonāca pie Galilejas jūras, Dekapols apvido. Pie viņa atveda kādu kurlmēmu un lūdza, lai viņš tam uzliek rokas. Un viņš aizvedis to no ļaužu pūļa saurup, lika pirkstus tā ausīs un spļāva un aizskāra tā mēli. Un paskatījies uz debesīm, viņš nopūtās un sacīja, efata, tas ir atveries. Un viņa ausis tūdaļ atvērās, un mēles saites atraisījās, un viņš sāka skaidri runāt. Un viņš tiem piekodināja nevienam to nestāstīt. Bet jo vairāk viņš aizliedza, jo vairāk tie daudzināja. Un ļaudis ļoti brīnījās un sacīja, viņš visu labi izdara, kur lies spēj dzirdēt un mēmie runāt. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs lūdzam, lai Tavs gars, ko Tu mums katram esi devis, mums palīdz satvert un saprast to, ko Tu mums vēlies teikt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Evaņģēlija teksti ļoti skaidri apliecina, ka viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ ļaudis labprāt pulcējās ap Jēzu, bija viņa brīnumdara, slava. Mūsu šodienas pārdomu tekstā, kā pamanījāt, mēs lasam, ka Jēzus pat mēģināja dažkārt ierobežot, ko ļaudis cits citam par viņu stāst. Visticamāk tieši tāpēc, ka Jēzus pats par daudz svarīgāk uzskatīja sevis nesto vēsti, nekā to, ka viņš ir spējis vai spējīgs dažus atsevišķus cilvēkus dziedināt. Tomēr visos laikmetos ļaudis jau ir bijuši līdzīgi, gandrīz vienādi. Zinādami, ka tādu runātāju un padoma devēju nekad nav trūcis, viņi instinktīvi pieķeras tam vai tiem, kuros sajūt šo spēku mainīt, reāli mainīt dzīves, jā, dziedināt. Konkrētas grūtības, risināt problēmas. Jēzus viņiem likās interesants nevis filozofisku apsvērumu dēļ, bet tieši tāpēc, ka, kā te bija sacīts, viņš visu dara labi vai izdara labi, tā ka pat kurlie spēj dzirdēt un mēmie runāt. Spēt darīt reālas lietas. Tas ir pats svarīgākais. Taču problēma sākas tad, kad mēs šos daudzos dziedināšanas stāstus, arī citu brīnumu aprakstus, ar kuriem, piemēram, Marka evaņģēlijs ir piepildīts no pirmās līdz pēdējai lapaspusē. Kad mēs mēģinām tos attiecināt uz savu šodienu, ko mums iesākt ar tādiem tekstiem, kā nu pat dzirdējām? Es pieņemu, ka dažiem no mums varbūt liktos, ka pats šāds jautājums, ko mums iesākt ar šādiem tekstiem, ir tāds neticības vai tādas pusticības piemērs. Nu, kas te nav skaidrs? Evaņģēlija ir rakstīta, lai apliecinātu, ka Jēzus bija un ir Dieva dēls. To pierāda tas, ka viņam ir neierobežota vara pār visu šo pasauli, arī pār tās materiālo daļu, pār visiem dzelžainajiem likumiem, Un tāpēc viņš gan toreiz, gan tagad spēja paveikt to, ko neviens cilvēks nevar, ko neviens ārsts nespēja. Un tā ir tā vēsts. Šeit ir kāds, kas mums var palīdzēt tad, kad neviens nevar. Vai tad jūs, mācītāji, neticat tam, ka viņš dara brīnumus? Vai varbūt jūs nemaz neticat, ka viņš ir miesā nākušais Dieva dēls? Jo vai tad ticība tieši to nenozīmē? Ka es ņemu to, kas Bībelē ir rakstīts, lasu to tā,
kā es lasītu vis tiešāko uzrunu un tekstu, ņemu to visu nopietni un burtiski. Un ar to es apliecinu savu uzticību Dievam, savu gatavību ticēt arī tad, ja nezinu, mans samaitātais cilvēcīgais prāts man liktu šaubīties un varbūt pretoties. Vienīgā mūsu vaina ir, ka mēs neesam pietiekami ticīgi. Jā, mūsdienās ticība nereti tiek pasniegta kā tāds tikums pats par sevi. Tā ir kā būt ticīgam pats par sevi, vienalga, kam tu tici, būtu vērtīgi. Un jo neticamākai lietai es spēju noticēt, jo ticīgāks es esmu. Un tad ir ļoti skaidrs sadalījums. Īsti kristieši tic, vienalga, ko kāds viņiem saka, viņi tic. Un tad ir tādi neīsti kristieši, viltus mācītāji, kuri lūk netic, uzdod visādus dīvainus jautājumus un sludina savas iedomas. Es to tik gari stāstu tāpēc, ka es pats pazīstu šādu domāšanas veidu, esmu tam piederējis, un es ļoti labi saprotu, ka šādā veidā ir iespējams sevi ļoti ātri pārliecināt, ka es esmu īsteni lojāls ticīgais, kamēr citi te apkārt ir pasaulīgās gudrības samaitāt. Jo vai tad tā nevarētu būt? Kāpēc tad neticēt tam, kas ir tekstā sacīts? Bet pirms mēs aizraujamies ar šādu dedzīgu savas ticības apliecināšanu un citu tiesāšanu, ka tie nu gan nav līdz galam ticīgi un uzticīgi, es vēršu jūs uzmanību, ka mēs palaidām garām īsto tematu, kas slēpās sākotnējā jautājumā, ko mums ar šiem tekstiem darīt. Mēs metāmies aizstāvēt šos tekstus tā, kā kāds viņiem uzbrukt. Bet jautājums jau nav par deklarācijām, jautājums jau nav par to, ka mēs nevarētu pasludināt, ka mēs to visu pieņemam. Jautājums ir pavisam cits. Jautājums ir par mūsu šodienas dzīvi. Kā šādus brīnumu aprakstus mums pārnest uz mūsdienām? Jeb jautāšu precīzāk. Jautājums nav par to, kas notika toreiz, un vai mēs ticam, ka toreiz notika kaut kas ārkārtējs. Jautājums ir, ka tagad, kad mēs esam pateikuši, ka mēs tam ticam, kā mums liekas, ko, piemēram, šāds evaņģēlija fragments par kādu cilvēku, ko Jēzus dziedināja, ko tas sagaida no manis? Par ko man ir jāsprediķo? Tanī brīdī, kad es izlasu, ka toreiz Jēzus šo konkrēto cilvēku dziedināja. Un redzēt, runa kā reize ir par vēlēšanos būt ļoti lojāliem tam, kas ir mūsu ticība un mūsu vēsts. Mēģinājums saprast, ko mēs ar to daram. Jo vēlreiz pasvītrošu, no vienas puses šis notikums ir vienkārši unikāla atgadījuma apraksts. Nekad agrāk tas tā nav noticis un iespējams nekad vairs nenotiks. Jēzus dziedināja vienu konkrētu kurlmēmu cilvēku. Tā bija. Tā notika. Mēs varam strīdēties, vai ticam, vai neticam. Bet jautājums ir, kas tālāk? Ko mums ar to darīt? Es būšu mazliet nejauks un došu konkrētu piemēru. Nu, piemēram, mēs šodien satiekam kādu, kas ir nedzirdīgs vai mēms. Ko mēs viņam sakam? Nu, tā pavisam konkrēti. Vai mēs viņam, balstoties uz šo tekstu, varam apsolīt, garantēt pārdabisku dziedināšanu, ja viņš lūks un ticēs? Tas ir tas stāsts. Varbūt mēs varam sacīt, ka viņam ir cerība uz brīnumu, lai ko viņam ārsti sacītu. Bet ja tā ir cerība, tad, protams, momentā ir nākamais jautājums, kas nosaka to, vai šī cerība piepildīsies? Vai tas cilvēks var kaut ko darīt, lai tas pie viņa notiktu? Ja nevar, tad kāda jēga ir runāt? Bet ja mēs sakam, ka mēs zinām, ko viņš var darīt, lai šis brīnums pie viņa notiktu,
Tad kāpēc mēs to neiemācam visiem slimajiem, lai viņi šo lietu dara un viņi tiek dziedināti? Jūs teiksiet, nu tur vajag ticību. Bieži vien cilvēkiem nav ticības. Bet tātad ļaujiet jautāt tālāk. Tas pats jautājums, vai ticība ir kaut kas, ko es vienkārši pieņemu kā lēmumu? Ja varbūt kā Bībelē sacīts, tā ir Dieva dāvana. Netik daudz cilvēku pašu pūliņu rezultāts. Un tad atkal tas pats, kāpēc tad viens tic un netic? Kāds cits? Vārdu sakot, es gribu teikt, ka mēs pārāk daudz uzmanības veltam tam, lai izvērtētu viens otru ticību attiecībā uz seniem notikumiem. Bet mums vajadzētu pievērst uzmanību tam, kā mēs lietojam šos stāstus, šīs liecības. Un jo brīnumaināks un ārkārtējāks ir kāds Bībelē aprakstītais notikums, jo īstenībā nopietnāk ir šie jautājumi. Kā mums to lietot? Kā to attiecināt uz sevi? Lai tā nebūtu vienkārši informācija par to, kas reiz ir bijis. Pie tam es pievērsīšu jūsu uzmanību, ka konkrētajā stāstā pilnīgi nekas netika teikts par šī dziedinātā cilvēka ticību, attiecībām ar Dievu vai Jēzu. Gluži otrādi, tiek sacīts, ka viņu atveda pie Jēzus. Ļoti interesants formulējums. Tā ir, kā viņš būtu, nezinu, kāds varbūt drīzāk paralizēts cilvēks, kas pats nevar atnākt. Viņu atveda pie Jēzus. Kādi citi? Un mēs atliek tikai jautāt, varam tikai mēģināt uzminēt, kas tad īstenībā notiek šajā cilvēkā pašā. Ko viņš pats būtu gribējis vai domājis. Un tad, kad Jēzus viņu aizved saurupu, tur nav neviena jautājuma par viņa ticību, par viņa iepriekšējo dzīvi. Tur nav nevienas prasības pēc grēksūdzes, pēc gavēšanas, pēc askēzes, pēc lūkšanas. Viņu atved pie Jēzus. Jēzus viņu paņem saurupu, pieskaras ausīm, mēlēja, vēl šo to izdara. Un cilvēks ir vesels. Punkts. Vai tu tam tici? Jā. Es ticu. Un es pat nevēlos obligāti saprast visu, kas tur detalizēti notika. Bet es ļoti gribētu satvert vēsti. Es gribētu saprast, vai šajā tekstā ir kaut kas vēl vairāk, kā vienīgi Dieva visvarenības parauga demonstrējums. Kur izlasot šo tekstu, man ir jāsaka, nu jā, nu Dievs var darīt visu kaut ko. Kāpēc viņš to nedara reizēm, es nezinu. Nu, iespējams, mūsu neticības dēļ. Kāpēc mēs reizēm esam neticīgi, to es arī īsti nezinu, jo tas ir svētā gara darbs. Un jautājums ir, ko man iesākt ar šo tekstu? Vai tas man kaut ko apsola? Vai tas kaut ko no manis prasa? Ja es to vienkārši noklausos un ticu, ka tā reiz bija. Ko man iesāk? Vai man iet pie Lora, ja man aizskrīt ausis? Vai neiet? Mani uzmanīgu dara tās dažas nesaprotamās detaļas, kas tekstā tiek pieminētas. Piemēram, kāpēc Jēzum bija jāveda šis cilvēks prom no citiem? Kāpēc viņam bija jāliek pirksti viņa ausīs? Ko nozīmē, ka viņš tur spļāva? Kāpēc tas jāpieraksta? Kāpēc jāpieraksta, ka viņš pieskārās viņa mēlē? Un es to jautāju nevis tāpēc, ka es esmu neticīgs un nezinātu, ka Dievs var visu, bet tieši tāpēc, ka es esmu gatavs ticēt, ka Dievs var visu. Un tieši Dievam viņa kailajā majestātiskajā suverenitātē, piedodiet, nav nepieciešams spļaut zemē, lai īstenotu savu gribu. Saki tikai vienu vārdu, un tavs kalps būs vesels. Tad kāpēc šoreiz tādas dīvainas darbības, daudzas pēc kārtas? Kāda atkal sacīs, mūsu prātam tas nav lemts to izdibināt. Bet tad es atbildēšu, tad man nav skaidrs, kāpēc šajā tekstā šīs detaļas tomēr ir pieminētas.
tās tur ir izlasāmas. Un ja tās tur ir izlasāmas, tad iespējams tāpēc, lai es tās izlasītu. Lai es kaut ko saprastu, vai es mēs censtos saprast no tā, ko es lasu, vai ne? Es domāju, ka Bībelē nav lieku vārdu, kas tur rakstīti tāpēc, lai mēs viņus nekad nesaprastu. Kāds cits varbūt sacīs, nu, es domāju, ka Jēzus veica šīs darbības tāpēc, ka viņš bija ne tikai Dieva dēls, kas var visu, bet viņš bija arī patiesas cilvēks. Un Dievs, kā mēs zinām, izmanto dabiskus līdzekļus, lai dāvinātu savu pārdabisko žēlastību un palīdzību. Un pret to man nav ko iebilst. Tā ir pilnīga taisnība. Kristietība viscauri ir balstīta pārliecībā, ka Dievs iemiesojas, proti viņš darbojas ne tikai pieminētajā kailajā visu varenībā, bet viņš darbojas caur līdzekļiem, caur instrumentiem, dabiskiem instrumentiem, redzamām zīmēm, līdzīgi kā vakarēdienā caur maizi un vīnu, caur šīm taustāmajām lietām, kā kristībā ir ūdens, viņš darbojas un īsteno savus uzdevumus, savus mērķus. Tās ir kā rokas, ar kurām lielais meistars veic savu radošo darbu pie mums. Bet vēlreiz sacīšu, ja tas tā ir, tad vēl jau vairāk mums ir vērts redzēt un pamanīt, kā šāda iemiesota Dieva darbošanās notiek un kādi ir viņa izraudzītie instrumenti, caur kuriem viņš darbojas. Vai tad ne? Tad īstenībā varbūt par to ir stāsts. Ka Jēzū mēs atklājam tos veidus, kā Dievs darbojas, jaunā kvalitātē. Tāpēc es jums atklāšu, ko es domāju par šo notikumu. Un tās, protams, ir tikai manas domas, bet vai tad šie teksti nav radīti tam, lai mēs tos lasītu, mēģinātu tos izzināt un domāt par tiem? Es domāju, ka šīs Jēzus darbības, kurus Marks apraksta tik īsi un kompakti, nebija nejaušas. Un tā pavisam noteikti arī nebija kāda maģisku rituālu veikšana, kur tur nez kas īpaši ir jādara, lai kustinātu lielos spēkus. Es lasu, ka aizvedu šo kurlmēmo cilvēku, prom no pūļa, no trokšņa. Jēzus viņam velta laiku un uzmanību. Es lasu, ka viņš iedziļinās, viņš pieskars, viņš izspēta un viņš izārstē. Man pietrūks detaļu, lai pateiktu, kā tieši tas notika. Bet es sacītu, ka ja es pavisam godīgi skatos uz šo tekstu, es redzu situāciju, kas ir ļoti līdzīga tam, kā šodien dažkārt cilvēks to pieredz, dodoties vizītē pie ārsta. Redziet, ārsts nav brīnumdaris tādā nozīmē, ka viņš varētu atcelt dabas likumus. Vēl vairāk. Kaut kādā pēdējā nozīmē ārsts nevienu neārstē. Nu, tādā nozīmē, ka viņš pats to izdara, panāk veselību ar savu kaut kādu īpašo starojumu. Nu, varbūt mēs varam runāt par to, ka dažiem ārstiem ir spēja iedvest cilvēkā cerību un mieru, bet tas mazliet cits jautājums. Ārsts ārstē caur savu gudrību, caur savām zināšanām, caur savām prasmēm, bet pār visam caur savu patieso vēlēšanos konkrētajam cilvēkam palīdzēt. Un ārsti dara brīnumus. Viņi lieto ļoti dabiskus līdzekļus, kas priekš mums pārējiem var likties diezgan mistiski. Un viņi panāk to, kas mums liekas neiespējams. Es savu dzirdi esmu pazaudējis uz visiem laikiem. Nē, man var palīdzēt. Es zinu neskaitāmus gadījumus, kad ārsti ir izglābuši cilvēkam redzi, dzirdi, rokas, kājas, izglābuši dzīvību. Un viņi to ir darījuši,
būdami redzīgi pret konkrēto cilvēku un mācēdami saprast, kas tieši ir jāizdara, kādā veidā, kādā secībā, lai situāciju labotu vai vismaz atvieglotu. Ārsts ir cilvēks, kas dara brīnumus ar dabiskiem līdzekļiem. Taču tas, ko viņš pievieno šiem dabiskajiem procesiem, kā reiz ir viņa gudrība un vērība. Slikts ir tas ārsts, kas visu ārstē vienādi, nešķirojot katru gadījumu. Milzīgās aizņemtības dēļ bieži vien mūsdienās ārstiem nekas cits neatliek. Bet īstenībā tu vari izdarīt tos brīnumus tad, ja tu skaties un esi vērīgs. Un kādā brīdī, jā, Dieva gars, tev ieliek kādu atziņu. Tev ienāk prātā, kas patiesībā notiek, ko varētu darīt. Un mērtiecīgi pielietojot savas zināšanas un prasmes, mēs palīdzam. Lūk, Jēzus nevis gāja un darīja brīnumus, kur vien viņš to vēlas. Bet mēs lasām atkal un atkal viņš iedziļinājās. Viņš aizveda šo cilvēku nost no pārējiem. Viņš ar viņu ilgstoši darbojas. Vai visu varenais Dievs nevarēja ar vienu rokas kustību dziedināt ne tikai šo cilvēku, bet visu pūli? Formāla atbilde ir jāvarēja. Bet jautājums nav par to, ko Dievs var. Jautājums ir, ko viņš dara, kā viņš darbojas. Un mēs redzam, ka Jēzus darbojas mazliet citādi. Viņš nav nācis nodemonstrēt savu pārākumu un spēku, tādu spēku, kas mums ir nepieejams. Bet viņš ir nācis atraisīt tos spēkus, kas mums ir kā cilvēkiem pieejami. Ja vien mēs nebūtu aizņemti viens ar otru iznīdēšanu, tā vietā, lai viens otru mēģinātu saprast un palīdzēt. Ja mēs ticam, ja mēs gribam palīdzēt, ja mēs esam gatavi darboties, Dievs caur mums realizē savu dziedinošo darbu. Jēzus paliek viens pats ar šo konkrēto cilvēku. Viņš kaut ko dara, ko pārējie nesaprot. Līdzīgi kā mūsdienu pacients droši vien arī var nesaprast visas tās darbības un kustības, ko viņa ārsts veic tur operāciju vai procedūru zālē. Kaut ko paņēma, kaut ko nolika, kaut ko ielēja, pāris reizes šeit pieskārās, uzspieda tur. Un vienā brīdī es pamodos, ka ir savādāk. Es atkal dzirdu. Es varu staigāt. Jēzus māca mūs ticēt tēvam, kurš nevis patvaļīgi izvēlās, šim palīdzēšu tiem 100 nē, šim palīdzēšu tiem 200 nē, šim palīdzēšu tiem 500 nē. Kāpēc neviens nezina? Bet viņš rāda tēvu, kas visu ir gudri un labi iekārtojis un radījis. Un Jēzus māca nekad nepadoties un nenolaist rokas. Bet vienmēr ticēt, ka tēvs grib, ka mēs esam veseli. Vienmēr ar lūkšanu sākt lūkšanā darboties un zināt, kam mēs piederam. Lūkšana nav darbības aizstājies, tā vienmēr ir sagatavošanās darbībai. Lūkšanas laikā mēs atgūstam šo skaidro skatu un iekšējo mieru, ka situācija ir Dieva ziņā. Tas ir ļoti grūti, bet mēs zinām, ka mēs piederam viņam arī tagad. Un iespējams, ka tieši tad, kad mēs saprotam, ka mums jāmācās no tās gudrības, ko tēvs ir ielicis jau pie radīšanas, mums kļūst skaidrs, kas mums ir jādara, lai ļautu šai situācijai atrisināties labākajā iespējamā veidā. Redziet, tie, kas atveda kurlmēmo cilvēku pie Jēzus, visticamāk ļoti ticēja. Un droši vien daudz lūdza, bet viņi nemācēja palīdzēt. Jēzus darbības, lai cik mums tās ir neskaidrs, izrādījās īstās, lai cilvēkam kļūtu labāk.
Un citās evaņģēlija vietās mēs to redzam atkal un atkal. Kā Jēzus izmanto dabiskus līdzekļus, reizēm tiešām pasaka īstos vārdus, ar to pietiek, lai cilvēku dziedinātu. Un tā viņš pierāda un apliecina, ka tiešām nav kārtējais sludinātājs, kurš runā par to, kas mūsos nav labs un kādiem mums ir jābūt, bet viņš pat tiešām ir nācis glābt un palīdzēt. Viņš rāda ceļu, kas ir pieejams visiem, kas ir gatavi to iet. Visiem. Tur nav loterējs, tur nav dažu izredzēto. Tu gribi iemācīties dziedināt cilvēkus. Tad meklē Dieva tuvumu, mācies viņu lūgt, lai tu esi pie skaidra prāta, lai tev ir īstā sirds nostāja. Un tad mācies iepazīt šo pasauli, mācies pie labākajiem ārstiem, lai tu pats par tādu varētu kļūt. Lūdzu, lai Dievs tev dod acis redzēt, kas tev ir jāizdara. Atrast īstos vārdus, īstos paņēmienus, lai brīnums notiktu. Tu esi slims un tu gribi piedzīvot dziedināšanu. Atbildi gandrīz identiska. Meklē Dieva tuvumu. Mācies visu pirms viņu lūgt, lai tu esi pie skaida prāta, ka tu nenogremdē pats sevi ar kaut kādām tukšām darbībām un bezcerību. Lūkšanā nonāc līdz tam, ka tu tiešām zini, ka Dievs grib tev palīdzēt. Un tad meklē palīdzību. Un tici, ka Dievs svētīs tās rokas, kas pie tevis darbojas. Tici, ka viņš jau kopš pasaules iesākuma ir paredzējis veidu, ar kuru viņš šodien grib palīdzēt tev. Ar to visu es gribu sacīt, ka Jēzus strādāja, lai šo cilvēku dziedinātu. Viņš viņu veda saurupu, veica vairākas darbības un panāca rezultātu. Kur pretī mēs dažkārt gribētu no Jēzus izveidot tādu brīnumdari, kas ļautu mums nestrādāt un slinkot. Gaidīt, ka viss notiks pats no sevis, ja vien es ticēšu. Bet Jēzus aizliedz tā par sevi runāt. It kā viņš būtu brīnumdars, pie kura atliek tikai atnākt un viss atrisināsies. Viņš neļauj tā runāt, bet, protams, ļaudas vienalga runā. Vilinājums atrast kādu, kas bez dabiskās lietu kārtības un piepūles tev visu iedos gatavu, vilinājums ir milzīgs. Tāpēc tā nav neticība sacīt, ka šis teksts māca mūs ne tikai abstraktas atziņas par Dievu visvarenību vai par to, kas bija Jēzus, bet šis teksts māca mūs lūgt, māca mūs ticēt, bet vienlaikus arī darboties un lietot Dieva dotās zināšanas ikvienas situācijas risināšanai un atrisināšanai. Dieva logos, Dieva vārds, Dieva doma, kas iemiesojās Jēzu, ir stāsts par viņa gudrību. Lai pasaulē darītu brīnumus, visbiežāk nepietiks ar karstu vēlēšanos. Ir vajadzīga rīcība, ir vajadzīga gudrība, ir vajadzīga vērība. Iemiesota gudrība, iemiesota zināšanas, prasmes. Un šeit mums visiem pavaras ceļš, kā mēs varam pie šiem tekstiem tuvoties un tos attiecināt uz savu šodienu. Tad, un man gribētu sacīt vienīgi tad, ja kristietība nav tikai runāšana par atsevišķiem brīnumu gadījumiem, bet tā ir visu pasauli pārveidojoša sistemātiska spēks. Tikai tad tā ir patiesa dzīve. Jo gars patiešām pārspēj matēriju. Viņš spēja to pārkārtot pavisam jaunā veidā. Tas, kas dabiski aizietu bojā, to gars var dziedināt un izmainīt. Tā ir mūsu katra iespēja. Un tas ir mūsu katra, kā cilvēka un kā kristieša, lielais uzdevums. Āmen.